Ja daudz bērnu ģimene vēlēsies iegādāties jaunu septiņvietīgu elektroauto vai hibrīda auto, tā varētu saņemt 9000 eiro atbalstu. Bet lietota septiņvietīga elektroauto iegādēja atbalsts būtu mazāks – 4500. Klimata un enerģētikas ministrija norāda, līdzšinējā atbalsta programma nav devusi pietiekamus rezultātus, taču kopš 2015. Gada elektroauto skaits ir audzis gandrīz 34 reizes. Mēs redzam tādus procentālu pieaugumu, taču uzskatām, ka tas ir nepietiekami joprojām, stipri nepietiekami, jo joprojām mūsu autoparks kā tāds diemžēl noveco un joprojām dominē tur iekšdedzinēji. Ikvienam iedzīvotājiem būs iespēja norakstīt savu iekšdedzes transporta līdzekli un par to saņemt 2000 eiro, lai iegādātos jaunu elektro vai hibrīda auto. Līdz šim tas bija 1000 eiro. Tāpat lielu akcentu mēs vēlamies veltīt arī atbalstām komerctransportam, uzņēmējdarbībai, jo šis nu, mums būtiskais sektors līdz šim bija tāds kā apdalīts, diemžēl. Uzņēmēji, arī pašvaldības un to kapitāla sabiedrības un iestādes arī saņems atbalstu jaunu elektroauto iegādai, uzlādes vietu un atjaunīgo energoresursu ražošanas un uzkrāšanas vietu izveidei. Bet, lai cilvēki izvēlētos elektroauto, svarīga ir arī uzlādes pieejamība. Rīga to plāno daudzkārt palielināt. Jā, 300 šobrīd publiskās, ja. 30. Gadā jau ir paredzēts 3400, tā kā 10 reizes vairāk, tā kā tas ir tas, uz ko mēs ejam, mums ir noteikti jāpalielina tas skaitlis. Lai uzlāde būtu ātrāka un ērtāka, vairāki uzņēmumi turpina paplašināt uzlādes vietu tīklu. Tas, ko mēs koncentrējamies, ir tiešām tās, kur cilvēki apgrozās, tie ir tirdzniecības centri, tās ir birojēkas, tās ir kaut kāds intensīvs krustceles ārpus Latvijas un caurbraukšanas pilsētas. Atbalsta programmas vēl tiek izstrādātas, tāpēc nav zināms, vai atbalsts attieksies tikai uz ārēji vai arī iekšēji uzlādējumiem hibrīda auto. Nav arī līdz galam precizēts, vai tiešām daudz bērnu ģimenei būs jāpērk septiņvietīgs auto, lai saņemtu atbalstu. Paredzēts, ka atbalsta programmas būs pieejamas šā gada rudenī, iespējams jau vasaras otrajā pusē. Artūrs Olševskis, Ints Ivans, Latvijas televīzija.